rīta kafija. Pulkstens 9:10. Ēriks Kraņevs. Achtung! Vai policai, tā ir vīra nukta mērā. No, tā ir pa labi? Aist, aist. Esam iznākuši ielās apskatīt Rūpoldingu pilns ar turistiem. Baigais lietus uznāk. Ērikam sagrievās vēders. Šis saka braucam mājā. Bet šeit ir kuļošs Reinis, kurš novietojas savu gultu uz ziemeļiem. Nu, no visām ādra krustpunktiem, kā mēs redzam, ja? Viņš guļ ārpus ādrē. Tas nav dīvaini, tā vienkārši ir. Jo tas ir Reinis.